Mans lielākais sapnis un mērķis ir beidzot, lai uzceltu Latvijas paralimpisko sporta centru. Un tur ne tikai mēs trenētos, bet arī mūsu pašu, kā es saku, vienmēr mūsu olimpiskie sportisti trenētos vienu vietu. Un saprastu, ka mēs tāpat gatavojamies sacensībām kā jebkurš profesionāls sportists. Nu, laikam sākumā bija šoks, ka viss tika tā kā tāds tā kā stopzīme uzlika, ka viss tagad nu, īsti nekas nenotiks. Un tam man vajadzēja izvēlēties palikt Latvijā vai braukt atpakaļ uz Vāciju. Un es izvēlējos braukt uz Vāciju, jo man tur bija iespēja ar savu treneri tā kā uztaisīt mājās mazu sporta zāli un ar viņu trenēties. Tā kā es meklēju visādas iespējas, es pat esmu nopirkusi riteni, lai varētu kondīciju turēt. Un sazvanījos pat ar pilsētas mēru, lai varētu iet ārā mest to šķēpu. Man ir pat speciāla atļauja. Tā kā viss tika padarīts tam, lai turpinātu darbu, kaut gan tas bija grūti. Bet nu, visgrūtākais bija brīdis, kad pateica, ka Tokija tiks pārcelts. Un tad it kā nolaidās tās rokas varbūt uz kādām pāris dienām, bet tad es sapratu, nav ko te čīkstēt, jāturpina strādāt. Un jāturpina sekot saviem mērķiem, jo savādāk, ja nolaidīs rokas, nu, kurš to izdarīs, ja ne tu pats? Laikam vislielākais tāds notikums manā dzīvē bija, kad Rio paralimpiskajās spēlēs izcīnīja zelta medaļu. Es jau tur es braucu ar domu to pašu pasaules rekordu šķērpmešanā. Lauz, kurš bija 17 gadus turējās, un es to izdarīju. Laikam vēl lielākais tāds pacēlums un tāds emocijas man bija tad, kad es saņēmu trīszvaigžņu ordeni. Jo es nebiju to gaidījusi, jo tas ir kaut kas arī īpaši, tas tiek tā kā nekuram katram, vai ne? Jā, himna un Latvijas karogs ir man lielākā motivācija, protams, arī ģimene. Tu daudz veids, daudz ko upurē sporta dēļ, bet, nu, laikam tas sports man ir tik mīļš, ka paldies Dievam, ka visi saprot, kad ar šo sportu es spēju sasniegt kaut kādus mērķus un jā, upurēt sanāk diezgan daudz. Ne tikai ģimene, bet arī, es domāju, tu dod savu ķermeni atdot, tu nezini, kas pēc gadiem būs, vai tu spēsi tikpat labi kustēties, bet nu, tas ir tā vērts, viennozīmīgi, tas ir tā vērts. Katram jau ir savs ceļš ejams, un arī man nav bijusi viegla dzīve, mainījusies, ir kalni, ir bijuši lejas, bet nu kaut kā, ja cilvēks pats grib, viņš darīs un cīnīsies. Man liekas, kopš Rio paralimpiskām spēlēm tieši mēs kā sportisti esam sev kaut kādu mazu popularitāti pacēluši un devuši arī iedvesmu citiem cilvēkiem, ne tikai tieši cilvēkiem ar kaut kādiem kustību traucējumiem vai vispār, bet vispār kopumā Latvijai kā tautai, jo pēc paralimpiskām spēlēm, ka tev vēl arī pasniedz pastmarku ar tavu seju virsu, tad ir tāds wow efekts. Un jā, kāds man būtu vēlējums? Nu, nepadodies, nu, nav jau tik traki. Ir jāpamaina dzīves kaut kādas mazas niansītas, bet tu jau paliec par tādu pašu cilvēku, kāds tu iepriekš biji. Nu, manā situācijā, nu, kas ir mainījies? Jā, man tagad kāja vietā ir 4 riteņi. Un, teikšu godīgi, es esmu no punkta A līdz punktam B ātrāk nekā tie staigājošie, vai ne? Un vienkārši vajag mēģināt ar varbūt sākumā ir grūti, bet mēģināt ar humoru kaut kā visu to uztvert. Protams, nav viegli, jo šī brīdī es jau kā cilvēks neesmu izmainījies. Tā pati ir trakā blondīna, tas skraida apkārt un dara savas lietas vienkārši. Vajag atrast to savu kaut kādu nišu, kurā tev kaut kas padodās un vienkārši darīt ar smaidu uz sejas.